Janvāra nogalē Daugavpils novada kultūras centrā pulcējās sportisti, treneri, tiesneši, sporta organizatori un atbalstītāji, lai godinātu 2016. Gada labākos sporta laureātus dažādās nominācijās. Par novada labāko skolu sporta darba organizācijā tika apbalvota Biķernieku pamatskola, kurai sekoja tādas sporta tradīcijām bagātas izglītības iestādes kā Kalupes pamatskola un Špoģu vidusskola. Mēs zināms, ka mūsu pagastā dzimusi tad pasaules leģenda, olimpiskais čempionos Afanasijs Kuzmins. Un, protams, mums vajag turēt to kārāgu un iet tikai uz priekšu un sasniegt visas augstākas virsotnes. Mēs sakam, ka skola piedalīties lielākajā skriešanas seriālā, kas ir Skrien Latvijā. Mēs pagājušajā gadā piedalījāmies vismaz 3 pusmaratonus. Un viena no tām mūsu skolnieks sasniedzis ļoti labu tad rezultātu. Protams, mēs arī skolā mēģinām kaut ko darīt. Nu, piemēram, ļoti interesanta aktivitāte, mēs katru rītu skrienam. Visi bērni, nu, protams, tas ir saistīts ar citu aktivitāti arī, jo mums ir ļoti aktīva jaunsargu organizācija, līdz ar to mums vajag būt sportiskai. Par novada labāko pagasta pārvalde sporta darba organizācijā tika atzīta Naujenes pagasta pārvalde ar tās sporta darba organizatoru Edgaru Kucinu. Par novada labāko sportisti brīvajā cīņā apbalvoja Veroniku Zujevu, Tatjana Šaškovu svarbumu celšanā, Kristīnu Jevsejevu vieglatlētikā un Liju Bogdānovu dambretē. Balva novada labākais sportisti tika piešķirta Aleksandram Potapovam brīvajā cīņā, Samīram Morkānam svarbumu celšanā, Tadeušam Turonakam dambretē, Jānim Melderam novusā, kā arī Arnoldam Japiņam vieglatlētikā. Šī gada novada labākie vieglatlēti ir treneri Sergeja Petrakova audzēkņi. Šogad viņi uzrādīja teicamus rezultātus, kurus ir apņēmības pilni turpināt uzlabot. Tie laikam ir arī personiskie rezultāti, kādas uzlabot. Un arī Latvijas čempionātas arī kādu varbūt vietu izcinīt un tā. Jā, šogad tieši tas pats paliek vasarā gribētos izskriet jaunus personīgos rekordus. Ko priekš jums nozīmē šī balva? Tas tomēr ir arī tāds, ka tu ne par velti to visu dari, kaut kas to atbalsta, un arī tas arī svarīgi, kaut kas atbalsta, jā, mūs. Un tas arī, ka, nu, iepriecina un arī mudina arī tālāk strādāt un cīnīties, jā, tā. Vispār ļoti liels pārsteigums un diezgan negaidīti, bet ļoti patīkami, tā ka nākotnē varēs vairāk censties. Nominācijā gada izrāviens balvas tika pasniegtas vieglatlētiem Marinai Andrejevai un Dmitrijam Jefimovam. Svarbumbu cēlājiem Evaldam Nikitinam, Mihailam Žaļukam un Viktorijai Jevdokīmovai, brīvās cīņas sportistiem Aleksandram Stepānovam, Jevģēnijam Ostapenko un Sergejam Šatrevičam, kā arī bokserim Edvīnam Kotelam. Nominācijā novada labākais treneris individuālajos sporta veidos, uzvaras Laurus Plūca vieglatlētikas treneri Jana un Dmitrijs Hadakovi, brīvajā cīņā Andrejs Andrijānovs, svarbumbu celšanā Ivans Gaļaš, boksā Gleps Zujevs. Par novada labāko vīriešu sporta spēļu komandu futbolā tika atzīta Naujene, hokejā Kalupe un basketbolā Višķi. Par novada labāko sieviešu sporta spēļu komandu basketbolā kļuva Kalupe, savukārt volejbolā Ambeļi. Komandas kapteini Sana Catlakša pērn tika arī apbalvota ar Latvijas sporta veterānu savienības augsto apbalvojumu goda zīme. Nominācijā novada labākais sporta spēļu tiesnesis Ivars Cauni futbolā, Mārs Vancevičs volejbolā un Valentīns Gurjančiks basketbolā. Nominācijā par ieguldījumu Daugavpils novada veterānu sportā tika pasniegtas balvas virknei sporta veterāni, kuri kaldinājuši novada vārdu vairāko gadu garumā. Godalgas veterāniem pasniedz olimpisko spēļu dalībnieks biatlonists Oļegs Maļuhins. Godināti tika Romuālds Sauš, Staņislavs Stašulāns, Alfreds Kokins, Jurijs Kopasovs, Imants Suveizda, Evita Miglāne, Varvara Jefimova, Andris Dudelis, Vladimirs Jermaļonaks, Vladislavs Petrovs un Vera Gurtajute. Nominācijā novada sportiskākā ģimene apbalvota tika Rokjānu ģimene no Līksnes. Nominācijā par ieguldījumu Daugavpils novada sportā balva tika pasniegta Skrudalienas pagasta futbola sabiedriskajam trenerim Viktoram Servutam, Latvijas basketbola līgas un novada čempionāta tiesnesim Ivanam Andrijevskim, kā arī Sventes vidusskolas sporta skolotāja Alē Petrovskai.
Alis Petrovskas gatavotā komanda pērni pārliecinoši uzvarēja Latgales reģiona sacensībās droši un veikli, bet vidusskolas zēnu komanda izcīnīja otro vietu Latgales reģiona sacensībās volejbolā. Конечно, очень почётно. Ну, я даже не знаю, растеряна немножко. Вот. Tas ir ļoti pagodinoši. Esmu pat mazliet apjukusi. Es uzskatu, ka tie ir arī skolas un bērnu nopelni, jo man ir ļoti labi un aktīvi skolēni, pateicoties, kuriem ir šie sasniegumi. Nebūtu viņu, nebūtu arī šo sasniegumu. Es uzskatu un arī saviem skolēniem mācu, ka viņi sporto nevis priekš manis vai saviem vecākiem, bet sevis un savas veselības labad. Nav svarīgi, vai tiek sasniegt augsti rezultāti un zvaigžņu rekordi. Ja spēju viņiem iemācīt šo patiku pret ikdienas treniņiem, tad tas ir mans vislielākais panākums. Vakara noslēgumā īpaši paldies tika teikts Daugavpils novada sportistu komandu atbalstītājiem un sponsoriem.